Debes Tēvs, mēs pateicamies par jauniem draugiem, Dievs. Es pateicos Tev par šīm, par Ainu, par Intu, par šīm sievām, kas ir uzrīkstējušās, Dievs, Tavā vārdā, paklausot Tev, Dievs, iet šajā vilku midzenī, dzīvais Dievs, iet Tavā vārdā un Tavā spēkā, Dievs, un mainīt politiķu sirdis, kungs, mainīt viņu lēmumus, Dievs, kungs, un mēs lūdzam, lai Tavs svaidījums, Tavs spēks, Tava gudrība, Dievs, o, svētais gars, lai ir par Indu, lai ir par Ainu, manas Dievs, ka viņš ietur politikā, Dievs, un lai viņu vārdus respektē dzīvais Dievs, lai politiķi tur Saimā un parlamentā pieņem tādus lēmumus, kādus vēlies tu dzīvais Dievs, o, Jēzu Kristu, pieskarījās tagad, Dievs, svētī un svaidi Indu, Dievs, ar savu spēku, kungs, svaidi Ainu, Dievs, ar savu spēku, Dievs, darī Tavu darbus, darī Tavu prātu, Jēzus Kristus vārdā, aleluja. Kīvālā sāgārā mācārā iešīnā, kīvālā sāgārā mācārā mācārā iešīnā. Debes Tēvs, mēs nākam Tavu vaigu priekšā, mans kungs, un mēs lūdzam par Tavām kalponēm, kungs, Dievs, kuras Tu esi iesūtījis valdībā, mans kungs un Dievs. Tu redzi, kungs, ka mums katram ir savs darbs, darāms Tēvs, un Tu katru mūs aicini, mūžīgais Dievs, tajā darbā, uz ko Tu mūs esi paredzējis, Dievs. Un es Tev pateicos, mūžīgais kungs, par šo drosmi, kur Tu esi deizķītē, mans Dievs un Ainē, mans Tēvs. Paldies Tev, mans Tēvs, ka viņš uzrīkstās paklausīt Tev un darīt to, ko Tu liec, mans kungs, un svētīt Tevas kalpones, Dievs. Svētī viņus pār pāriem, Dievs, dod gudrību, kungs, dod atziņu, kungs, dod būt pilnām ar Tavu svēto gari, kungs, Dievs, pār pilnībā, kungs, Dievs, darīt Tavus darbus, kungs, lai caur viņām, kungs, Dievs, Tava godība nonāk par mūsu valdību, Tēvs, un lai caur viņām, Tevis, Tēvs, Tava godība nonāk par mūsu valdību, mēs, kungs, kad Tu vari darīt tos darbus, kurus Tu esi paredzējis, tur, kur Tu viņus esi ielikt, mūžīgais Tēvs, lai Tava uguns krīt, mans Dievs, un piepildi Tavu cīstu no masu galiņiem, līdz papēžiem, mans Tēvs, pāri pāriem, Tēvs, palīdz viņai piedzīvot Tevi, kungs, Tēvs, būt ar Tevi, kungs, visi savu dzīvi, kungs, iet uz priekšu un darīt to, ko Tu viņai liec, mans Dievs, darīt tikai to, ko Tu liec, Tēvs, dod būt paklausīgai, kungs, dod būt paklausīgai, kungs, un lieto, kungs, mans Dievs, viņu, tur, kur Tu esi nolicis, Tēvs, jo Tu viņai to darbu esi uzticējis, Dievs, un pagodinies, mans kungs, ar brīnumiem un zīmēm, mans Dievs, tajā jomā, kur Tu viņus ieliks, mūžīgais kungs, lai Tava uguns nonāk, mans Tēvs, Tavs svētais pieskāriens un spēks, mans Dievs, pār pārim, lai plūst, kungs, pār māsu, mans Dievs, svētais gars piepildi ar savu mīlestību, piepildi ar savu gudrību, mans Dievs, dod viņai spēku, mūžīgais kungs, darīt Tavus darbus, mans Tēvs, es Tev lūdzu, svētais gars, tāpēc es lūdzu, kungs, par viņas palīgu, Dievs, dod viņai gudrību, sapratni un spēku, kungs, svētītam, svētītājus, pāri pāriem, kungs, visās dzīves jomās, kungs, mans Dievs, dod spēku darīt to, ko Tu gribi, lai viņi dara, kungs, lai viņi ietu tur, kur Tu gribi, lai viņi iet, lai viņi runātu, ko Tu gribi, lai viņi runā, mans kungs, lai viņas rokas darītu, ko Tu gribi, lai viņi dara, kungs, lai viņa mīlētu tā, kā Tu mīli, mīļais Jēzu, lai viņa mīlētu, kā Tu mīli, kungs, un darīt, ko Tu dari, mīļais Jēzu, lai Tavs spēks un Tavu kungs, kungs, svētītam, svētītājus, savas meitas, mans Dievs, savas bērnas, mans kungs, pāri pāriem, kungs, visās dzīves jomās, Tevs, svētī un pagodinies.